Tenerifes 9. sērijā jums bija lieliski iespēja pabūt kopā ar mums divos skaistos parkos. Jungle Park, kas atrodas netālu no mūsu viesnīcas, bija pietiekami liels, lai vairākas reizes mēs tajā apmaldītos. Bet bērni, protams, priecājas par lielo dzīvnieku daudzveidību un baudīja braucienu pa rodeļu trasi. Bet Loro parks, tas nav vienkārši parks. Tas ir parks ar savu vēsturi un savu misiju visā plašajā pasaulē. Vai tu zināji, kāda ir gorilu ēdienkarte? Par Loro parku es varētu stāstīt ļoti daudz ko. Man viņš tiešām ļoti iepatikās, un es sapratu, ka tas ir nedaudz savādāks parks kā citi pārējie ar savu filozofiju. Un varbūt kā parasts turists ieejot tajā parkā es to nebūtu sajutusi, bet mums ir jāpasakās Natālijai. Добрый день! Добро пожаловать в Лоро парк! Kas mūs laipni sagaidīja, un viņa visu dienu bija kopā ar mums, visu mums izrādīja, visu mums pastāstīja, bija tiešām ļoti interesanti. Esam ienākuši pingvīnu mājā. Šitie ir Dienvidamerikas pingvīni, viņiem nav vajadzīgs ledus un sniegs. Viņi dzīvo alās, veido tur sev migas un nonāk lejā papeldēties. Šeit ir pingvīni, kuriem ir vajadzīga ziema, un tepat viņiem ir mākslīgais sniegs uztaisīts, kas viņiem krīt virsū. Šie Papua pingvīni, un tie ir tie, kas arī tur guļ un perē olas, viņiem ir vairākas olas. Karaliskie ir tie to balto priekšu, kas stalti stāv, un viņiem ir viena ola starp kājām, viņi tur viņu un silda. Smieklīgi viņi iet. Iet kā pingvīni. Jā, ļoti daudz viņi te. Ir kaut kur zooparkos redzēt pingvīni, bet te viņi ir ļoti daudz un lieli un smuki. Pingvīniem tur ir -1 grāds un ūdenim ir +4 grādi. Katru dienu 12 tonnas sniega saražo no 6 mašīnām, tas sniegs krīt ārā. Pēc tam viņu notīra, un nākamā dienā atkal krīt svaigs sniegs. Jā, kā jau es domāju, bija dzirdējis, kad pingvīniem ir otrādi. Galvenokārt uz olām sēž tēvi un mātes meklē ēdamo. Un pingvīni mēnesi varot izturēt neēduši. Bet es sapratu to, ka vienā dienā Loro parku iztaigāt nav iespējams. Mēs jau tā izbraucām agri no rīta un 10. jau bijām tur. 10. sākām jau visu ekskursiju pa parku un, man liekas, 5. beidzām. Un viss bija tādā ātrumā, kad mums likās, ka pagājusi tikai stunda, bet izrādās jau ir pagājusi visa diena. Un es sapratu to, kad viena diena sanāk veltīt tam, ka tu parkā apmeklē visus tos šovus, visus tos pasākumus.
Bet, ja tu gribi vairāk to parku izbaudīt, tad ir jābrauc vēl viena diena, lēnām jāpastaigā, jāpastās putniņi, papagailīši, viss pārējais, kas tur ir. Esam atnākuši uz Loro šovu. Tas būs papagaiļu šovs, un tas esot šajā parkā ļoti populārs. Ja, daar ir haizi un tunelis ir 37 haizivi. Tu kā visu zini. Es redzēju. Mums visa tā diena bija saplānota pilnīgi pa stundām, tikos jābūt tajā šovā, tikos tajā. Un tā diena tik ļoti ātri paskrēja pa starpā. Mēs vēl kaut ko apskatījām arī dzīvniekus un putnus un zivis. Kāpēc es teicu, ka tā filozofija tur ļoti interesanta? Izrādās, parks pieder ģimenei, tad ģimenei pieder arī Siamas parks, arī vēl citas lietas šajā salā, viesnīca arī. Un interesanti tas, ka tas īpašnieks dzīvo tur parkā uz vietas. Un var redzēt, ka tas parks ir viņu tāda sirds lieta. Un tas nav tīri kā parks, bet viņi arī ir kā dzīvnieku embassy, tur visur rakstīts Animal Embassy, tas ir kā dzīvnieku vēstniecība. Viņi nodarbojas ar tādām lietām kā sugu saglabāšanu, retu sugu saglabāšanu, bet visvairāk viņi tā kā aizsargā papagaļus. Sākumā šis parks bija kā papagaļu parks, kur viņi arī audzēja papagaļus, izmirstošās sugas un nodarbojās ar tādām lietām, un šobrīd arī viņi ļoti lielas summas iegulda sugu saglabāšanā, ne tikai papagaļu, arī tur dažādu citu dzīvnieku, bet tas uzsvars ir uz tiem papagaļiem. Un izrādās 10% no katras nopirktās biļetes aiziet šajos projektos. Un kas man vēl patika ļoti šajā parkā, bija tāda viena vieta, arī es nemāku pateikt, kā slimnīca vai kas tas būtu uz dzīvnieku. Un viņa bija uztaisīta ar stikla sienām, kur mēs gājām apkārt un visu varēja redzēt, kā izskatās, kā audzē tos mazos papagailīšus. Lai gan tas papagaļu bērniņš, kā liekas, viņš nemaz nav tik maz, viņš ir diezgan tāds paliels, bet tāds bez spalvām, lielu knābi. Baigi интересно bija to paskatīties. Эта зона называется инкубатором. То есть здесь они работают постоянно, и они выполняют всю работу. Все посетители парка приходят сюда и смотрят в любое время. Они выполняют работу вне зависимости. Мы просто делаем это для того, чтобы показать нашу работу. А так они работают вне зависимости, здесь ли мы находимся или нет. Да. Это мама? Это единственный, я не знаю, если мама ли это, но это единственный экземпляр. Некоторых видов попугаев мы уже выпустили в природу. У нас есть случай успешного выпуска в природу, рожденных здесь, в своей собственной естественной среде, в Бразилии, в Мехико и так далее, в Мексике. Но выпустить в природу, где есть какая-то проблема, очень сложно. Потому что сначала нужно решить проблему. Допустим, много проблем в Бразилии, где вырубаются леса, много проблем в Боливии, где за ними специально охотятся. То есть, если мы не решим проблему, выпустить их, это значит, что их поймают или их убьют и так далее. То есть нужно сначала убедиться, что проблема решена, прежде чем выпускать животных в естественную природу. Un interesanta lieta vēl ir tāda, ka viņi stāstīja, ka viņi pat aizbrauc tur un organizē grupas, kas izskaidro tiem iedzīvotājiem, aborigēniem, ka nedrīkst šautos papagaļus, ka tā ir izmurusi suga. Viņi parāda viņiem, kā var savādākā veidā tās krašanas cepures uztaisīt no savādākiem materiāliem.
un mēģina viņiem to visu iemācīt, jo viņi tomēr tas ir viņu tā kā vēsture, viņi to negribīgi pieņem, bet nu, viņi kaut kā viņus mēģina apvārdot. Мы придумали как раз вот именно этот метод и представились, так скажем, шефом этих различных... Они так приняли спокойно? Или... Пришлось разговаривать со всеми вождями абсолютно всех этих вот зон, потому что это все аборигены. То есть они, естественно, делают это не со злым умыслом, но это у них традиции. Вот, допустим, пример того, как он был раньше. То есть мы показали им всю пользу от использования такого. Допустим, если это у них что-то типа как 18 лет тебе исполняется, тебе нужно какое-то такое платье или что-то специально сделано. Ну вот у них это такое тоже вот такое правило. То есть в результате получается, что если ты плохой охотник, у тебя не будет красивого оперения. А здесь, если у тебя искусственное, то зависит только от тебя, от твоей фантазии. Сейчас используются только такие искусственные формы головного убора, а вот такие настоящие, с настоящими перьями, они специальным штампом помечены, для того, чтобы невозможно было, так же, как вот у попугаев вы увидели, или у пингвинов, то специальные у них стоит отметка, что они специально учитываются. И сохраняются как пример того, что раньше использовалось. Вот. Nu, kā jau Lelda pieminēja, šim parkam ir tāds savs stāstījums, savu filozofiju. Un patiešām milzīgs paldies Natālijai, kas mums izvadāja un izstāstīja visu par to parku. Ļoti daudz izstāstīja to, ko tiešām parasts cilvēks, kas apmeklētu šo parku, nekad neuzzinātu. Viņai izstāstīja tik daudz aizkustinošas stāstus, jau daļu jau Lelda izstāstīja, daļu mēs pārtulkosim no viņas stāstītā. Здесь вы можете знакомиться с нашими основными проектами нашего фонда Лоро Парки. Каждый год Лоро Парки выделяет более $1 миллиона на различные проекты по охране окружающей среды. Здесь представлена только часть этих проектов, поскольку на сегодняшний день за более 25 лет работы фонда мы сделали около 200 проектов. В основном это проекты по охране в природе, в естественной природе различных видов попугаев, включая 10 видов попугаев, которых мы непосредственно спасли от исчезновения, благодаря нам, нашей работе и различных организаций, которые тоже нам в этом помогли. То есть работая вместе с различными компаниями. Здесь вы видите самые основные проекты, и видно, в каком году мы участвовали, и также степень количества средств, которое было внесено. Мы помогаем средствами, непосредственными средствами финансовыми, так и знаниями, поскольку мы специалисты именно в области орнитологии с точки зрения попугаев. У нас самая большая коллекция попугаев в мире, которая насчитывает более 350 видов из 360, которые существуют вообще в природе. Вот. То есть здесь часть представлены основные, несколько видов, как я уже сказала, 10 видов попугаев. На самом деле в настоящее время уже не существовали бы на планете, если бы не работа данного фонда и различных компаний, которые тоже нам в этом помогают. Мы обычно выбираем те проекты, где никто больше не помогает. То есть если есть какой-то проект, где уже есть главный спонсор и есть люди, которые работают, то есть мы там часто напрямую не участвуем, потому что там уже есть помощь. Мы обычно смотрим, где есть новые проблемы, чтобы там их именно где никто ничем не занимается. Поэтому это в зависимости от необходимости. Допустим, если какая-то проблема была менее крупная, потому что вначале что нужно сделать? Вначале нужно оценить проблему. В чем заключается проблема? Допустим, я вам расскажу очень интересный случай. Маленькая птичка, которая оставалась всего 82 единицы в живой природе. В чем была проблема? Никто не знал, почему она исчезает. Выяснилось, что... Tās lielās palmas, kurā dzīvo tie putni, viņi tos palmas zāģēja nost un kaut ko no tām palmām taisīja. Un, protams, kad vietēji tā ir viņu tāda ticība un viņi kaut ko tur darīja, dēļ tās savas ticības.
Un, lai šo varētu kaut ko mainīt tajā visā, protams, pat tiešo neviens tur neuzklausīja, tad viņi sazinājās ar Romas pāvestu, un Romas pāvests uzklausījis viņus, tālāk jau zvanīja tātad viņu pāvestam uz šo Dienvidamerikas valsti, un tad tikai viņi noticēja tam un, protams, saprata, ka tā vairs nedrīkst darīt, un tās garās palmas vairs neizzāģē, un tagad tā populācija ir pavairojusies diezgan, un tagad tas putns vairs nav uz izmiršanas robežas. Но в любом случае проблемы чаще всего это человеческие, созданные человеком. Поэтому у нас есть наша ответственность в том, чтобы это что-то предпринять для того, чтобы это изменить. Вот этим принципом мы и занимаемся в фонде Лоропарки. Daži dzīvnieki, ko mēs iespējams varbūt iepriekš nebijām redzējuši zooloģiskajos dārzos, tās ir gorillas. Tiešām lieli, iespaidīgi un ļoti, ļoti skaisti dzīvnieki. Un zinot to, cik viņi ir spēcīgi un cik viņi ir vareni vispār kā tādi, kā dzīvnieki, tiešām bija iespaidīgi paskatīties uz viņiem varēja stāvēt un skatīties ļoti ilgi. Mums sanāca vairākas reizes pie viņiem apstāties, bet noteikti, ja mums būtu bijis vairāk laika, mēs būtu gan pafilmējuši viņus vairāk, gan arī pastāvējuši, pastījušies. Tas bija tiešām tāds iespaidīgs. Nu, protams, daudz tie dzīvnieki bija iespaidīgi. Protams, kad man Rodis beigās prasīja, kas man patika, es teicu, man patika tātad garillas, man patika arī tie vaļu šovs, jo vaļu šovā mēs nebijām bijuši. Un tas valis, ka palecās un ka viņš lec tajā ūdenī, un tā skaņa, tas bass ir tas, ka tā šļaka, tas ir lielas, un tas bass, ko viņš rada atcitoties pret ūdeni, tas ir diezgan iespaidīgi. Staigājot pa Loroparku, ir tāda sajūta tiešām, ka tie visi dzīvnieki ir tur laimīgi, jo nav tāda sajūta, ka viņi būtu iesprostoti krātiņos. Ja? Un tie saucamie krātiņi, viņi neizskatās tur kā krātiņi. Viņi tiešām ir uztaisīti tādi skaisti, tādi džungliski. Viņi tīri, nav, nekas tur nesmir, tie dzīvnieki arī visi tādi tīri, lai gan pie daudziem dzīvniekiem, protams, kad neviens viņus tur neiet un nemazgā, pie tīģeriem vai es nezinu, kas tur vēl bija, tādi šimpanzēm, diez vai kāds iet iekšā un viņus tīra, bet viņiem tie apstākļi ir uztaisīti tik dabīgi, tur gandrīz katram tam zvēram ir savs ūdens kritums, tur upītes un viss kaut kādi tur kociņi un alas uztaisītas un tā tālāk. Ka tiešām, ka tiešām katram zvēram tā vide ir uztaisīta skaista un viņam piemērotiem apstākļiem atbilstoši. Ļoti skaists, patīkams moments arī bija pusdienas. Pie paša Loroparka ir restorāns Brunelli, kurš arī pieder Loroparka īpašniekiem. Pusdienas arī mums bija saplānojusi Natālija. Divos mums ir steiku restorānā pusdienas. Droši vien, ka Lelbi gaida to visvairāk, bet mēs ar bērniem droši vien iesim turpināt skatīties dzīvnieku. Ну а сейчас, если вы готовы, после этого вот именно утренние прогулки по Лоропарку, а сейчас мы приглашаем вас на обед в наш ресторан Steakhouse Brunelli, который находится как раз за моей спиной. Здесь вы сможете попробовать наши лучшие стейки и полюбоваться отличным видом на Атлантический океан. Добро пожаловать! Tiešām ļoti milzīgs viņai paldies par to, bija skaisti un bija garšīgi. Restorāns atrodas pašā okeāna krastā, pa logu var redzēt viļņus, okeānu un baudīt burvīgu skatu. Protams, šajā restorānā
pats lielākais un pats interesantākais un vispār, ko varētu īstenībā nosaukt atkal par vienu lielu wow, tas ir skats uz okeānu. Mēs vēl trāpījāmies lietainā un vējainā laikā, kad ārā bija viļņi ļoti traki, ļoti lieli, putojoši, balti un milzīgs loks vitrīna, kurš ļoti labā laikā tiek pacelts vai aizbrauks. Mums nenodemonstrēja to, kā tas tiek paņemts malā, bet reāli, kad tu sēdi restorānā, tā visa lielā vitrīna tiek pabīdīta kaut kur malā, un tu sēdi kā uz milzīga balkona. Jā, tā kā šodien Ivaram ir dzimšanas diena, mēs visi dzeram šampānieti, ļoti garšīgi. Uzkodās mums jau atnesa maizi, un atkal jau kanāriešu mērcīti sarkano, bet šajā mērcītē ir speciāls stāsts. Viņa taisīta no slepenas receptes, un viņu taisa Tenerifes bīskaps, jo viņš negrib to recepti dot citiem, tāpēc viņš labāk pats taisa un nogādā šeit uz šo restorānu. С днем рождения! Большое вам спасибо! Happy birthday to your father! Та-дам! Restorāns Brunelli ir steakhouse, tātad skaidrs, kad tur mēs ēdām steikus, un arī tur arī piedomāts par ēdienu dziļāk, jo ieejot arī restorānā ir tāda vitrīne, kur var redzēt tās gaļas, milzīgus tur blāķus un rakstīts tur, kas tas ir, Black Angus vai vēl tur kaut kāds tur Urugvajas antrekots, un cik stundas viņš tā kā vai dienas ir nogatavināts. Un jā, to varēja arī sajust, tā gaļa tiešām ir augstā līmenī, viņa kūst mutē, un ļoti interesants ir tas pasniegšanas veids, piemēram, kad atnes to steikus, un atnes vēl tādu lavas akmeni karstu. Un, ja tev ir pa jēlu tas steika gabals, tu vai šķēlīt, tu vari nogriezt šķēlīt un pats tā kā sev uzcept vēl. Tas bija tāds arī ļoti interesanta lieta.